vieta, kur notiek unikāla sinerģija starp tiem, kur ir tēmas lietvertēji un tie, kur vēlās uzzināt kaut ko vairāk. Man ir viegli atcerēties, cik gadus es strādāju par skolotāju, jo tas ir tikpat daudz gadu, es neesmu izgulējies. Man šķiet, ka skolotāja profesija pagaidām ietver sevī tik daudz nepieciešamības rēģēt un tik daudz improvizācijas, pat tad, ja tā ir sistēmas ietverā. Es neesmu pārliecināta, ka visas Latvijas reģionu skolas spēs nodrošināt augstākā līmeņa mācības. Ja nav tie, kas rada, tad darba rokas arī nestrādās labi apmaksātos darbos un valstīm tik labi neklāsies.